Labrīt. Labrīt. I'm going to butcher that. Labrīt. Labrīt. So I wanted to start off with some jokes Es gribēju sākt ar kādiem jokiem, and ease my way in. un tad tā viegli iesākt šo rītu. But I think that would do damage to the power of Joni's message. Bet tas patiesībā man liekas, ka tie joki paņemtu nost to, no tā, ko Džonī dalījās ļoti nopietnas lietas. So I wanted to share with you something she shared with me right before that message. Un es gribu vienkārši padalīties tad par kādām lietām, ko viņa dalījās ar mani pirms savas vēsts. Because I thought it was beautiful and worth repeating. Un man liekas, ka tas bija ļoti brīnišķīgi, un man liekas, ka tas ir vērts atkārtot. She said that verse in Revelations was written to the church. Viņa teica, ka tas pants atklāsmes grāmatā, tas bija rakstīts draudzēji. And maybe we go, yep, and we move right past that. Un mēs sakam, jā, tā tas ir, un vienkārši ejam tālāk. But it's about knocking. Yes. Tātad pants, ko viņi pieminēja Jāņa atklāsmes grāmatas 3:20, kur ir Jēzus saka, redz, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Ja? Un mēs bieži vien to izlasam un vienkārši ejam tālāk. But it's a profound insight. Bet patiesībā tur ir ļoti dziļa doma. Because Jesus is already in our hearts. Jo Jēzus jau ir mūsu sirdī. But he doesn't knock once. Bet viņš neklauvē tikai vienreiz. Like the living water, Jesus wants to be in our lives daily. Tāpat kā dzīvais ūdens, Jēzus grib būt mūsu dzīvē katru dienu. He wants you to invite him into your classroom daily. Viņš vēlas, lai jūs ieaicināt viņu savā klasē katru dienu. And Jesus is persistent. Un Jēzus ir ļoti neatlaidīgs. He's patient. Un viņš ir ļoti pacietīgs. But he's relentless. Bet viņš ir arī tāds, kurš nepadodas. And he will knock. Un viņš klaudzinās. And he will knock. Un viņš klaudzinās. And he will knock. Un viņš klaudzinās. Until we let him in. Līdz mēs viņu ielaidīsim. Day after day after day. Katru dienu, dienu pēc dienas. And so I encourage you, if Jesus is already in your life, Un tā kā es iedrošinu, ja Jēzus jau ir tavā dzīvē, to don't forget that he knocked this morning. neaizmirst to, ka viņš klauvēja arī šorīt. Just like he did first all those years ago. Tāpat kā viņš to darīja pirmoreiz visus tos daudzos gadus atpakaļ. But to move into our lesson today, Bet, lai mēs tālāk turpinātu ar mūsu nodarbību šodien, I wanted to do a quick review. es gribu veikt vispirms tātad īsu pārskatu par vakardienu. Ja atrodiet lūdzu to pašu darba lapu, kur bija vakar tās 4 tukšās ailītes, un tad derēs arī otra puse pēc tam šodien. Ja? Dieva paraugs un dzīves stress, tā bija vakardiena. I'll give you guys just a moment to get there. Tātad mazs brītiņš, kamēr jūs to atrodat. Dieva paraugs un dzīves stress, un otrā pusē ir Dieva vārda praktiska pielietošana. You see, yesterday, Tātad vakar we started with the idea that God is big, mēs sākām ar to ideju, ka Dievs ir liels, that he's all-powerful, viņš ir visuvarens, that he's personal, viņš ir personīgs, that he cares for you as an individual, viņš rūpējas par tevi kā par individu, that as big as he is, ka neatkarīgi no tā, ka viņš ir tik milzīgi liels, he chose to die for the speck we call humanity. viņš izvēlējās nomirt par to mazo skabardziņu, kas saucās cilvēce. And in light of that, Un tā visa gaismā he invites us into something big, viņš mūs ieaicina kaut kā ļoti liela, a divine plan. viņa dievišķajā plānā. But we get stressed. Bet mēs bieži stresojam. Things get in the way. Vienkārši lietas notiek. Maybe we screw up. Varbūt mums kaut kas neizdodas, mēs salaižam dēlī. Maybe our neighbor screws up. Varbūt mūsu kaimiņi salaiž dēlī. Or maybe that little kid screws up. Ja varbūt tas mazais bērns kaut ko salaiž dēlī. But our day gets tougher. Un mūsu diena paliek grūtāka. So we talked about 2 things. Un mēs vakar runājam par 2 lietām. First, we challenged you to give that stress up to God. Pirmais bija tas izaicinājums jums atdot šo stresu Dievam. To go to him in prayer Iet pie viņa lūkšanā and trust in his power and his goodness. un uzticēties viņa spēkam un labumam. Then we told you to find a time to rejuvenate. Un tad mēs runājam par to, ka ir jāatrod laiks, lai atjaunotos. Find a time to find Sabbath. Atrast laiku sabatam. To rest in a way that focuses on God and gives life. Atpūsties tādā veidā, kas palīdz tev koncentrēties uz Dievu un dot tev dzīvību. It is from here that we can find our sweet spot. Un tad sākot no šīs vietas, tad mēs varam atrast to savu jūtīgo vietiņu.
It is from here that our sweet spot regains its sweetness. Un šajā vietā tad mūsu tā jūtīgā vieta atgūst to savu jūtīgumu. And it is from here we can move into the divine purpose. Un tad, sākot no šejienes, mēs tad tālāk varam iet Dieva noliktajos mērķos. So Wally talked about your purpose. Un Volijs vakar runāja par jūsu mērķi, nolūku. He said that your purpose was to make disciples. Un viņš teica, ka jūsu uzdevums ir darīt par mācekļiem. It was to transform others as you have been transformed. Tas bija pārveidot citus tāpat, kā jūs esat tikuši pārveidoti. And in the biggest possible message, this is God's way. Un vislielākajā iespējamā vēstī šis ir Dieva ceļš. So this is what we're going to talk about today. Un tas ir tas, par ko mēs runāsim šodien. But it leads me to two interesting questions. Un līdz ar to tas mums aizved pie diviem jautājumiem. Un tagad mēs pārējām un pagriežam lapu otrā pusē, ja, Dieva vārdu praktiski pielietošana. That we're going to try to answer. Un tad mēs mēģināsim atbildēt uz šiem diviem jautājumiem. What does God's way look like? Kāds izskatās Dieva ceļš? And why does it get so hard? Un kādēļ ir tik grūti? So before we get there, we're going to move through the top half of our paper. Un tad, pirms mēs tiekam līdz tam, mēs runāsim lapas pirmajā And you'll see daļā. we'll come full circle back to where we talked yesterday. Un tad jūs redzēsiet, ka mēs atkal beigās atgriezīsimies pie tā, ko mēs vakar runājām sākumā. Because Jesus himself says that he is the way. Jo Jēzus pats saka, es esmu ceļš. Jesus says in John, I'm the way, the truth, and the life. Un jūs redzat, jums ir uzrakstīts Jāņa evaņģēlijs 14:6 saka, ka Jēzus atbildēja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. When he says this, he's saying three things. Un kad viņš to saka, viņš saka šeit trīs lietas. He says, first, I'm the way. Pirmām kārtām viņš saka, es esmu ceļš. This is what we're going to spend our time on today. Un par to mēs šodien veltīsim daudz laika. Wally said, if you want to know God, you can look at the stars. Volijs vakar teica, ja jūs gribat iepazīt Dievu, jūs varat skatīties zvaigznēs. You can look at yourself or your neighbors. Jūs varat skatīties uz sevi un uz saviem kaimiņiem. And you can see God through his creation. Un jūs varat ieraudzīt Dievu caur viņa radību. But Jesus says, if you really want to know me at my deepest, Bet Jēzus saka, ja tu patiesi gribi mani iepazīt, if you want to know God, look at me in my life. bet ja tu gribi iepazīt Dievu, skaties uz mani un manu dzīvi. So he says, I am the way. Un Jēzus saka, es esmu ceļš. But he says, I am the truth. Bet viņš arī saka, es esmu patiesība. This is a deep concept. Tā ir tāda ļoti dziļa ideja. He says, I am reality as it really Es is. esmu tā realitāte, kas patiešām ir. He says, if you want to know what that tree really is, you know it only as a Christian, only as one who knows me. Un būtībā viņš saka, ja tu vēlies uzzināt, piemēram, kāds ir šis koks, tad patiesībā to var uzzināt tikai kā būdams kristietis. He says, I am the author of reality. Es esmu realitātes autors, Jēzus saka. And then he says, I am life. Un tad viņš saka, es esmu dzīvība. Not I give life, Nevis to, ka viņš saka, es dodu dzīvību. but I am life. Nē, es esmu dzīvība. Meaning that apart from me, there is Tad- death. Jo tātad bez manis ir nāve. But to live is to be with me. Bet dzīvot, tas nozīmē būt kopā ar mani. He knocks. Viņš klaudzina. He is the living water. Viņš ir dzīvais ūdens. To be a disciple of Christ Un būt Kristus māceklim, meant to walk with him. tas nozīmē staigāt ar viņu. The Hebrews had this saying. Ebrejiem bija teiciens. They would say this to their young disciples. Viņi teikt to saviem jaunajiem mācekļiem. You see, if you were accepted by a rabbi, this was a high honor. Jā, tātad, ja rabīns tevi pieņēma kā mācekli, tas patiesībā bija ļoti augsts gods. And the parents didn't want you to miss a moment. Un vecāki negribēja, ka tu palaid garām kaut mazāko brīdi no tā. So they would say, may you be covered in the dust of your rabbi. Un līdz ar to tāds teiciens bija, kaut tevi apklātu tava rabīna putekļi. And this was because the student was supposed to be so close Un tas nozīmē, ka tam māceklim bija jābūt tik tuvu savam skolotājam. that as the teacher walked, he kicked dirt into the face of the student. Jā, un tad, kad skolotājs ietu un no viņa kājām celtos putekļi, tie nonāktu mācekļu sejā. Again, the value of the teacher, the value of listening and learning. Un tātad šī skolotāja vērtība un tā vērtība, ka tu esi tik tuvu un ka tu klausies un mācies. And Jesus says, I'm the one that teaches Un Jēzus ir tas, kurš saka, es mācu the true life. patieso dzīvību. And it's my prayer today Un tā ir man lūkšana šodien, that we would be covered in the dust of Jesus. ka mēs būtu Jēzus putekļu apklāti.
But this is still abstract. Bet tas joprojām ir ļoti abstrakti. So we're going to look back at those 3 words the Bible uses to talk about God. Un tad līdz ar to mēs atkal runāsim par šiem 3 vārdiem, ko Bībele lieto, kad viņi runā par Dievu. Faith, love, and hope. Un tad otrais jūsu izdevums materiālā ir ticība, cerība, mīlestība. And if you remember, we said that faith is a paradox. Un atcerieties, mēs runājam par to, ka ticība ir paradoks. We said that faith only exists when there is no reason to believe. Ka ticība eksistē tikai tur, kur nav tāda īsta iemesla ticēt. If we know we should believe, we call it a fact. Jo, ja mēs zinām, ka ir jātic, tad mēs to patiesībā saucam par faktu. So Tas jau ir. faith grows with disbelief. Tātad ticība pieaug tur, kur ir arī neticība. Then we have hope. Un tad mums ir cerība. And we said the same thing about hope yesterday. Un vakar mēs teicām to pašu par cerību. Have you ever seen a U.S. movie? Esat redzējuši amerikāņu filmas, At the end, when the good guys win, kur beigās labie uzvar vienmēr, vai ne? it's never an easy victory. Tā nekad nav viegla uzvara. They make it look as hopeless as possible. Tā filmas sākumā tiek parādīts, ka tas ir tik bezcerīgi, cik vien ir iespējams. And right at the end, you start to feel it in your heart, Un tad filmas beigās tu jau sāc just savā sirdī, and the music plays louder. un tad mūzika paliek skaļāka un intensīvāka. And then before you know it, the good guy has pulled off something amazing. Un tad pirms tu to pamani, labais ir kaut ko izdarījis, kaut ko pārsteidzošu. This is hope Tā ir cerība, when things look hopeless. kad lietas izskatās pilnīgi bezcerīgas. And this we're going to look at again today, Un uz to mēs atkal vēlamies paskatīties šodien. but not without love. Bet ne bez mīlestības. Because love Jo mīlestība, is a special word in Greek. tā grieķu valodā ir ļoti īpašs vārds. The word is where we get the American word charity. Šis vārds ir tas, no kur mēs angļu valodā dabūnam vārdu charity, ja, jeb tātad žēlas, tāda līdzjūtība. And it means to give at one's own cost. Un tas nozīmē, ka tu dod tātad pats no sevis, ka tev tas kaut ko maksā. You see, I met a young man in the gym, Es satiku kādu jaunu puisi sporta zālē, and we were talking about God. un mēs runājam par Dievu. And he did not believe in God, Un viņš neticēja Dievam, but he talked about his son. bet viņš runāja par savu dēlu. And trying to get him to understand God's love, I asked him if he loved his son. Un mēģinot viņam parādīt Dieva mīlestību, es viņam prasīju, vai tu mīli savu dēlu? And he said, da, Viņš teica, da. dā. I know that word. Es zinu to vārdu, jā. I'm very proud of that. Es ļoti lepojos ar to. But I asked him, why do you love your son? Bet tad es viņam prasīju, bet kāpēc tu mīli savu dēlu? And he stopped and looked at me. Un viņš apstājās un paskatījās uz mani. And he grew quiet and he thought. Un tad viņš apklusa un sāka domāt. He said, I guess it's because he makes me happy. Un viņš saka, man liekas, tāpēc, ka viņš man padara laimīgu. And that made me sad. Un tas man patiesībā tā ļoti apbēdināja. And I said, what if he doesn't make you happy? Bet kas tad būs tad, ja viņš to nepadarīs laimīgu? And he frowned. Un viņš saka, sabijās. And he said, I don't know. Viņš saka, es nezinu. And I said, that's not God's love. Bet, un tad es viņam teicu, redzi, Dieva mīlestība tāda nav. You see, God's love Dieva mīlestība doesn't come to us because it makes him happy. Neparādās mums tāpēc, ka mēs viņu padaram laimīgu. He is happy, Viņš priecājās, but not because bet it makes nevis him happy. tāpēc, bet viņš nemīl mūs tāpēc, ka mēs viņu padaram laimīgu. If you think back to Jesus, Un ja mēs domājam par Jēzu, he did not jump with joy on the cross. Jēzus tā neuzlec pie krusta ar lielā priekā. He took on suffering. Viņš uzņēmās ciešanas, He took on death. viņš uzņēmās nāvi, He took on a full cost viņš uzņēmās tādu pilnu maksu, so that we could live. tāpēc, lai mēs varētu dzīvot. And this is love, Un šī ir mīlestība. divine charity. Tā ir dievišķīgā tāda labdarība, ja mēs varam teikt. This is what God is inviting us into. Tas ir, kur Dievs mūs aicina. But to explain this, I need to tell a story. Bet, lai es to izskaidrotu, man ir jāizstāst vēl kāds stāsts. And we'll tell it in 2 parts. Un tas būs stāsts divās daļās. My daughter Reese is gorgeous, Mana meitiņa Rīsa ir brīnišķīga. and she is wild Un viņa ir traka. and rebellious, Nu, un diezgan tāda neatkarīga. and walks to her own beat. Un vienkārši iet pati savos ceļos. And in America, at least in Texas, Nu, Amerikā, Teksasā, it's too hot. mums ir nenormāli karsts visu laiku. So the state builds swimming pools. Un līdz ar to štats ir uzcēlis ļoti daudzus peldbaseinus ārējos.
So we go regularly to cool off when it is 100 degrees. Tā kā tad, kad ir ap 35 grādi plusā, tad mēs ļoti bieži ejam vienkārši peldēties. Tas vairāk 40 grādi patiesībā, jā. This day we went with some friends and had swam for several hours. Un tad šajā dienā mēs bijām gājuši kopā ar draugiem, un mēs bijām vairākas stundas jau peldējušies. You see, this day was the toughest day of my life. Bet šī diena bija trakākā diena manā dzīvē. Not because something happened to me, Nevis tāpēc, ka kaut kas notika ar mani, but because of what happened to my daughter. bet tāpēc, ka kaut kas notika ar manu meitu. You see, we had swam for several hours and it was my job to gather the trash. Un tātad mēs tur vairākas stundas bijām peldējušies, un mans uzdevums bija savākt visus atkritumus. We were with several friends, Mēs bijām kopā vairāki draugi, and as a group, they were watching the kids. un mēs kā grupa kopā pieskatījām arī savus bērnus. My daughter was drying off while I walked off. Un mana meita jau slaucījās tad, kad es aizgāju. But unbeknownst, I didn't know she was following me. Bet es nezināju, ka viņi man seko. And as I walked to the trash can, Un tad, kad es gāju uz atkritumu konteineru, there waddled my 3-year-old daughter with this huge towel. gāja mana 3-gadīgā meitiņa ar šito lielo dvieli, satinusies. Right over to the edge of the pool. Un viņa vienkārši gāja un iekrita peldbaseinā. And she looked down, Neiekrita, vienkārši piegāja pie pašas maliņas un skatījās, but the towel went in the water. bet dvielis jau bija iekritis ūdenī, And it was too big and too heavy. un dvielis bija pārāk liels un pārāk smags, And like that, it pulled her into the water. un tas dvielis burtiski ierāva viņu tajā ūdenī, And no one saw. un neviens to neredzēja. Meanwhile, I am walking, Un pa to laiku es vienkārši eju, and my wife is talking, un mana sieva sarunājas, and no one knows. un neviens to neredz. I finally get to the trash can, and I throw away our trash. Un beigās es nonāku līdz tam konteineram, es iemetu atkritumus, And as I begin to walk back, I see someone swimming in the pool. un es pagriežos nāk atpakaļ, es redzu, kāds tur peld tajā baseinā. But it's no one's supposed to be in the pool. It's a break. Bet tajā brīdī nevienam nevajadzēja būt baseinā, tur bija pārtraukums izsludināts. And I think, oh, there's someone swimming. Un es vienkārši skatos, kāds tur peld. That's a girl swimming. Meitenes peld. That's a little girl swimming. Maza meitene peld. That's my daughter swimming. Tā ir mana meita, kas tur peld. That's my daughter drowning. Tā ir mana meita, kas tur slīkst. And this went through my head in Un seconds. tas manā galvā izgāja sekundes desmitaļās. And before I know it, I'm screaming and sprinting. Un pirms es pats sev vispār spēju saprast, es jau kliedzu un sprintā skrienu uz turieni. And I dive into the water and I pull her up. Es ielēcu ūdenī, izvelku viņu ārā, And we're beating her on the back. un mēs viņu tā teikt pa muguru viņu sitam, And she begins to cough out water. un tad beigās viņa sāk atklapot ūdeni. And my wife is bawling. Mana sieva balta paliek, And I can't let go of my daughter. un es nespēju atlaist savu meitu. And 2 weeks later, she almost drowned again. Un 2 nedēļas vēlāk viņa atkal gandrīz noslīka. And we're going to come back to that in one moment. Un mēs pēc brīža atgriezīsimies pie tā otrā stāsta. But that day was the hardest day for me I've ever had. Bet tā diena manā dzīvē bija visbriesmīgākā diena, kāda man ir bijusi. Not because something happened to me, Nevis tāpēc, ka man kaut kas būtu noticis. but because I realized how helpless I was to protect my daughter. Bet tad, kad es sapratu, cik bezcerīgs es esmu mēģinot pasargāt savu meitiņu. And there are times we try to understand God's love in hardship. Un dažkārt ir reizes, kad mēs mēģinām saprast Dieva mīlestību mūsu grūtībās. And sometimes we're just thankful someone didn't die. Un dažkārt mēs esam vienkārši pateicīgi, ka kāds nenomira. And other times we're not so lucky. Un dažreiz mēs neesam tik laimīgi. But we still question why these things happen. Bet mēs bieži uzdodam jautājumu, kāpēc šīs lietas notiek. So to understand this, I need to talk to you about love. Un līdz ar to, lai mēs to saprastu, mums jārunā par mīlestību. You see, we think in America that God is love Mēs Amerikā domājam, Dievs ir mīlestība, and that love is God. un ka mīlestība ir Dievs. And that is wrong. Un tas ir nepareizi. The Bible tells us that God is love, Bībele mums saka, ka Dievs ir mīlestība, but love is not God. bet mīlestība nav Dievs. Because if love is God, Jo, ja mīlestība ir Dievs, I get to pick what love is. tad es varu izvēlēties, kas ir mīlestība. But if God is love, Bet ja Dievs ir mīlestība, then he gets to tell me what love is. tad viņš man pasaka, kas ir mīlestība. And the Bible says this. Un Bībele mums saka, It says, this is how you will know love.
tas ir, kā jūs zināsiet mīlestību. That while you were still sinners, Ka kamēr jūs vēl bijat grēcinieki, while you were still rebelling against God, kamēr jūs vēl joprojām bijat sacēlušies pret Dievu, his enemy, viņa ienaidnieks, he chose to die for us. viņš izvēlējās nomirt par mums saviem ienaidniekiem. He looked at me not as his daughter in that moment, not as his son, Viņš skatījās uz mani tajā brīdī nevis kā uz savu dēlu vai uz savu meitu, but he saw me in my worst. bet viņš redzēja mani manā visbriesmīgākajā situācijā. And he called me into sonship. Viņš man aicināja tad kļūt par dēlu. He's calling me to my best. Un viņš aicina mani piedzīvot to pašu labāko. The entire purpose of our lives Visas mūsu dzīves jēga un mērķis is to participate in this, ir piedalīties tajā, to be transformed, lai mēs tiktu pārveidoti and to help others. un palīdzētu citiem. You see, the truth is, Scripture actually promises that life will be hard. Un redziet, patiesībā raksts mums apsola, ka dzīve būs grūta. In 1 Peter, 1. Pētera vēstulē Peter actually says, when you suffer, Pēters patiesībā raksta, kad jūs ciešat, not if, nevis ja, when you suffer. bet kad jūs ciešat. And then he gives this one word, Un tad viņš dod šo vienu vārdu, endure. iztur līdz galam. One of my favorite lines from any movie comes from Rocky. Viena no manām tādām filmu, tādām mīļākiem citātiem nāk no filmas Rokijs. In one of the Rocky films, Rocky is older, Vienā no šīm Rokija filmām viņš jau ir vecāks, and he meets his son un after a viņš long time. satiek savu dēlu pēc ilgāka laika, And his son yells at him about how he hates his dad. un tas dēls sauc uz tēvu un saka, cik ļoti viņš ienīst savu tēvu. He says it was hard to grow up as Rocky's son. Viņš saka, bija grūti augt kā Rokija dēlam, He says that life knocked him down, kad dzīve viņu tā kā nospied pie zemes, that life beat him up kad dzīve viņu tā kā ir piekāvusi, because he was Rocky's son. tādēļ, ka viņš bija Rokija dēls. And one of the wisest words I've ever heard in a movie, Un viena no gudrākajiem vārdiem, ko es jebkad esmu dzirdējis filmā, Rocky says, life's not about getting knocked down, it's about how many times you can get back up. Tātad Rokijs saka, ka dzīve nav par to, cik reizes tu tiek notriekts pie zemes, bet gan par to, cik reizes tu atkal spēj piecelties un iet tālāk. And this brings me to something very important. Un tādēļ mēs varam domāt par kaut ko ļoti svarīgu. You see, we're going to suffer, Redziet, mēs piedzīvosim ciešanas, but the Bible says that suffering brings endurance, bet Bībele saka, ka ciešanas dod izturību, and endurance brings character, un izturība rada raksturu, and character brings hope. un raksturs dod cerību. And we've already talked about hope, Un mēs jau esam runājuši par cerību. because when things look hopeless, Jo tad, kad lietas liekas pilnīgi bezcerīgas, the Spirit stirs hope within us. Dieva gars dod cerību mūsos. And victory is so much sweeter. Un tad tā uzvara ir tik daudz vērtīgāka. So, with this in mind, I'll tell you about the second time my daughter almost drowned. Un tagad, atceroties to, es tagad pabeigšu stāstu par to, ka man tātad meita gandrīz otro reizi noslīga. You see, just a few weeks later, we were watching a friend's house. Tātad pēc pāris nedēļām mēs bijām kopā pie kādiem draugiem. Very nice house. Ļoti skaista māja. A lot of money, huge pool. Tur daudz naudas tiem cilvēkiem, milzīgs peldbaseins. I'm jealous. Esmu greizsirdīgs. Now, every time we went into the pool or in the backyard, Katru reizi, kad mēs izgājām tātad mājas aizmugurē, pagalmā, my daughter, who still can't swim, mana meita, kas joprojām nemāk peldēt, ran right into the pool. vienkārši aizskrēja pa taisno uz to peldbaseinu. And her daddy Un tētis jumped right in after her. lec viņai pakaļ. It happened day 1, Tas notika pirmo reizi, day 2, otro reizi, day 3. trešajā dienā arī. On day 4, my wife said enough. Ceturtajā dienā man sieva teica, pietiek. We're not going in the backyard. Mēs vairs neiesim pagalmā, But on day 5, she wanted to go in the backyard. bet piektajā dienā šī My wife. sieva tomēr gribēja iet pagalmā. So she said, I'm going to go to the store and get food. You set up some stuff in the backyard for us to play. Un tagad sieva saka, es aiziešu, iegādāšos kaut kādas lietas, ko mums vajag, bet tikmēr tu tur pagalmā uzstādi lietas, ko mums, lai mēs varētu spēlēties. And I said, you know what's going to happen, right? Un es viņai saku, tu zini, kas notiks, vai ne? She said, stop it. Viņa saka, vienkārši pārtrauc to, ja? So I went to the backyard to set up.
Un tad es aizgāju uz to pagalmu un tur tad sāku iekārtot visu. with my daughter right here the whole time. Un mana meita man visu laiku blakus. And once it's all done, I have one more thing to get inside. Un tagad, tad, kad es esmu visu tajā pagalmā sakārtojis, man vajag vēl no iekšas iznest vienu lietu. I had almost stopped her, or I'd already stopped her 3 times from jumping in the pool. Es jau viņu biju 3 reizes apturējis, lai viņa neielēc tajā peldbaseinā. She had gotten spankings, Viņa tika nopērta, timeouts, tika nosēdināta, lai viņa nomierinās. any form of discipline you can think of. Jau visas disciplīnas formas jau bija izsmeltas jau. She cried. Viņa raudāja, She told me she wouldn't do it again, un viņa teica, viņa to nedarīs. and she would try again. Un, protams, viņa atkal to mēģināja. And I said, Reese, Un es teicu, Rīs, I have to go inside. man ir jāiet iekšā. You're going to come inside with me. Tu nāksi iekšā kopā ar mani. Okay, Daddy. Jā, tēti. And she followed me to the door. Viņa man sekoja līdz durvīm. But when I turned around to let her in, Bet tad, kad es pagriezos, lai viņu ielaistu, she stopped viņa apstājās, and she smiled. pasmaidīja. And I said, Reese, are you going to come in? Es teicu, Rīs, nāks iekšā? No. Nē. I said, okay, Reese, remember, don't jump in the pool. Labi, atceries noteikumu nelikt baseinā. And I knew she would jump in the pool. Un es zināju patiesībā, ka viņa liks tajā baseinā. So I shut the door Tā kā es aiztaisīju durvis, and I took off my shoes es novilku apavus, and I emptied my pockets izņēmu visu no kabatām jau, and I waited where she couldn't see me. un es gaidīju tādā vietā, kur viņa man nevarēja redzēt. And she stood there. Un viņa tur stāvēja, And then she took one step, un tad viņa paspēra vienu solīti, then she took another un step, tad otru solīti, and then she turned around un and tad began viņa to walk. pagriezās un sāka iet. Every few steps she would stop Katrs 2 solīšus apstātos, and look at the door. paskatītos uz durvīm, Meanwhile, I'm waiting. un es tur vienkārši stāvu un gaidu. Finally, she gets to the edge of the pool Beigās viņa nonāk līdz baseina malai, and she looks at the door and she smiles really big. un viņa paskatās uz durvīm, un tad ir liels And she smaids, jumps in un tad viņa ielec. and I wait Un es gaidu, and she's smiling, un viņa joprojām smaida, but she can't swim. bet viņa nemāk peldēt. And soon she begins to go underwater Un drīz viņa sāk jau iet zem ūdens. and I wait Un es gaidu, and her smile begins to fade un smaids sāk pazust. and she begins to go up and down Un viņa faster. sāk tur tirināties un mēģināt tikt augšā, bet viņa iet zem ūdens. In over a few seconds, her smile turned to terror. Un pāris sekundžu laikā smaids pārvēršas par izmisumu izteiksmi. And I take it back. This was the hardest day of my life Un tad man jāsaka, šī bija manas dzīves grūtākā diena. because it took everything in me to stop my hand and wait. Jo man bija jātur sevi un jāpieliek visi spēki, lai es gaidītu. And finally, I saw it in her eyes. Un beigās es ieraudzīju viņas acīs, She didn't think I was coming. ka viņa pēkšņi saprata, ka es nenākšu. She was truly scared. Un tad viņa pat tiešām nobijās. And I flung the door open Un tajā brīdī es atraudu durvis and I vaļā, sprinted to the pool aizskrēju līdz tam baseinam, and I dove in and got her. un tad es ielēcu un izglābu viņu. And I pulled her up on the side Un es viņu noliku maliņā, and she cried. un tad viņa raudāja. And I cried. Un es raudāju. And she never jumped in the pool again without me. Bet kopš tās reizes viņa nekad nav ielikusi baseinā bez manis. You see, sometimes we don't listen to God. Redziet, dažkārt mēs neklausāmies uz Dievu. Sometimes we ignore His plans and His purpose. Dažkārt mēs ignorējam viņa plānus un nolūkus. And like my daughter, we jump in the pool. Un tāpat kā mana meita, mēs vienkārši lecam baseinā. And it seems like a lot of fun for a minute. Un kādu brīsniņu mums tas liekas dikti jautri. But before we know it, we're in over our head Bet pēc īša brīža mēs saprotam, ka ūdens ir pār pa galvu. and we're drowning. Un ka mēs vienkārši slīkstam. Maybe it wasn't your fault. Un varbūt, ka tāpat nebija tava vaina. Maybe another teacher doesn't like you. Varbūt kādam citam skolotājam tu nepatīc. Maybe you have a rude teacher or a rude neighbor, Varbūt, ka tev ir kādi rupji kaimiņi, piemēram. and they are making your life hard. Un viņi padara tavu dzīvi ļoti sarežģītu. And it feels like you're drowning in their hatred. Un tev šķiet, ka tu grimsti viņu naidā. Or maybe it's not another person. Varbūt tas pat nav kāds cits cilvēks. Maybe the pure chaos of earth. Varbūt vienkārši zemes hauss. Just sin at large Vienkārši grēks pēc definīcijas. is messing with your life. Tas traucē tavu dzīvi. But you still feel like you're drowning. Un tu joprojām jūties, ka tu grimsti.
And maybe you're starting to lose hope Un tad tu varbūt sāc zaudēt cerību. because daddy isn't opening the door. Tādēļ, ka tētis neatver durvis. There's a purpose to this. Tam ir kāds nolūks. God is going to come. Dievs nāks. If there is one thing you hear, it is this: God is going to come. Un ja ir kāda lieta, tad tu vari zināt, noteikti, tētis nāks. But my daughter needed to be in a hard place Bet manai meitai vajadzēja nonākt šajā ļoti sarežģītajā vietā, so that she wouldn't go back there when I wasn't home. lai viņa tur neietu vairāk tad, kad manis nav. And God, his plan is not to rescue us today, Un Dieva plāns nav mūs izglābt šodien, but to rescue us for eternity. bet šodienai, bet Dieva plāns ir izglābt mūsu mūžībai. And he is willing to watch us fight today Un viņš ir labprātīgs redzēt, ka mēs cīnāmies šodien, if it means eternal joy. ja tas nozīmē mūžīgo prieku. So I want you to remember, first off, if you're drowning, Tātad es gribu jums atgādināt pāris lietas. Tātad, ja jūs slīkstat, God is coming. Dievs nāk. I hope it doesn't take, well, that's a wrong word. Use them. I pray that it's not when all hope is lost. Un es lūdzu Dievu, lai tas nenotiek tajā brīdī, kad jūs esat pilnīgā bezcerībā. I pray that it is much faster than that. Es lūdzu Dievu, lai tas notiek daudz ātrāk jūsu dzīvē. But number two, if you are drowning, Bet otrkārt, ja jūs slīkstat, fight. cīnieties. Try to swim Mēģiniet peldēt. because daddy is coming. Tādēļ, ka tētis nāk. You see, this is it. Love Jo redziet, mīlestība is not content to leave you where you are. Mīlestība nav apmierināta atstāt tevi tur, kur tu esi. Love is not content to leave us as broken. Mīlestība nav apmierināta atstāt mūs salauztus. Love is not content to leave us in sin. Mīlestība nav apmierināta ar to, ka viņa mūs atstāja grēkā. It's not content to leave us bitter Tā nav apmierināta mūs atstāt rūgtumu pilnus, or angry vai dusmīgus, or jealous. vai greizsirdīgus. It wants us filled with life, Tā vēlas, lai mēs būtu piepildīti ar mīlestību, ar dzīvību, filled with joy, piepildīti ar prieku and living life to its fullest. un dzīvotu dzīvi pārpilnībā, cik vien pilni iespējams. I said that twice Un es jau to teicu 2 reizes. because it's very important. Tādēļ, ka tas ir ļoti svarīgi. You see, in America, there's this chant now Amerikā ir tāds izteiciens. that if you love me, Ja tu mani mīli, you won't change me. tu mani nemainīsi. I love my son. Es mīlu savu dēlu, He's 9. viņam ir 9 gadi. If I do my job, Ja es izdarīšu savu darbu pareizi, he won't act like he's 9 when he's 20. tad, kad viņam būs 20 gadi, viņš neizturēsies kā 9-gadnieks. You see, love changes us, Jo mīlestība mūs maina. but God's love is patient Bet Dieva mīlestība ir ļoti pacietīga and kind un laipna and gentle. un tāda laipna. But when it needs to be, Bet tad, kad tai ir jābūt, it will be tough love tā varētu būt arī ļoti stingra mīlestība. because he cares about you too much Tādēļ, ka viņš pārāk daudz rūpējās par tevi, viņš ir nodevies tev. to see you settle. Ka viņš vienkārši neļauj tev tā vienkārši nomierināties un būt tur, kur tu esi. And he's willing to watch this life be hard Un viņš ir labprātīgs redzēt, ka šī dzīve ir grūta, if it means a good eternity. ja tas nozīmē labu mūžību. So my prayer for you today Un līdz ar to mana lūkšana par jums šodien ir, is that you'll have a really blessed life, lai jums ir pat tiešām svētīta dzīve, a full life, pilna dzīve. not just here, Ne tikai šeit, but in eternity. bet mūžībā. And Joni said that God knocks, Un Džonija teica, Dievs klauvē. and everything is found in that. Un tajā viss var atrast. Simply inviting him in day after day, Vienkārši aicinot viņu ikdienas, week after week. nedēļa pēc nedēļas. He will change us, Viņš mūs mainīs. and we will find joy Un mēs atradīsim prieku, like a paradox tā kā paradoksā. when there should be no joy. Tātad tur, kur nevajadzētu būt priekam, mēs atrodam prieku. But once again, thank you so much. Bet tātad vēlreiz liels paldies. I would consider it a pleasure to pray for all of you. Tas man būtu ļoti liels prieks lūgt Dievu par katru no jums. And then if you'll join us in the breakout sessions when we have those, Un tad mēs aicinām arī jums tātad piedalīties mazajos tātad semināru grupās. that would make my day. Un tātad, jā, tas sagādās prieku.
But let me pray. Bet tātad lūksim Dievu. Father, Tēvs, please lūdzu, bless these women, svētī šīs sievietes, these teachers, šīs skolotājas with life abundant, ar dzīvi pārpilnībā, with joy abundant, ar prieku pārpilnībā, with a life that changes students, ar tādu dzīvi, kas izmaina skolēnus, that changes parents, kas izmaina vecākus, that changes households, kas izmaina namus, that changes Latvia. kas izmaina Latviju. Not for a better today alone, Nevis tikai labākai šodienai, but for a better eternity. bet labākai mūžībai. Bless these teachers Svētī šos skolotājus with a joy abundant ar tādu prieku pārpilnībā, that reaches beyond Latvia ka tas iet tālāk aiz Latvijas robežām and across Europe. un pāri pa visu Eiropu. Bless these teachers Svētī šos skolotājus with your power, ar savu spēku, with your comfort, ar savu mierinājumu, with your name. ar savu vārdu. Because with you beside us, Jo ar tevi mums blakus there is nothing we cannot do. nav nekā tāda, ko mēs nevarētu paveikt. And I thank you for them, Un es tev pateicos par viņām, for their heart, par viņu sirdi, for their courage, par viņu drosmi, for their perseverance, par viņu izturību and for their love for this country and these students. un par viņu mīlestību pret šo zemi un šiem skolēniem. In Jesus' name, Jēzus vārdā. amen.